Re, viss ēters ir te! Labdarības maratonā dod 5 saziedotā nauda paliatīvo pacientu aprūpē ir beigusies. Pacientu barošanā ar zondi tagad ir valsts atbalsts, bet tiem, kam ir jāpērk speciālā medicīniskā dzeramā pārtika, šāda atbalsta nav. Tās iegāda mēnesi izmaksā līdz 350 eiro mēnesī. Veselības ministrija sola, ka finansējumu dzeramās pārtikas nodrošināšanai lūks nākamā gada valsts budžetā. Par to Iļa Koziņs. Labdarības organizācijas Iedot LV katru mēnesi saņem apmēram 30 lūgumus palīdzēt ar medicīniskās dzeramās pārtikas iegādi. Nelielā jogurta iepakojumam līdzīgā pudelīte satur daudz cilvēkam nepieciešamās uzturvielas. Tās vajag tiem, kuri paši vairs nespēj sevi pabarot. Kuriem ir vainu mutes dobuma vēzis, kakla vēzis, mēles vēzis, ja? Kur ir operācijas bijušas, ķīmijterapijas, starošanas, jā, tātad arī insulta pacienti ar izgulējumiem. Šāda pārtika uzlabo atvesļošanās prognozes vai veicina veselības stāvokļa stabilizēšanos. Taču tā ir ļoti dārga. Mēnesī vienam slimniekam vajag līdz pat 300-350 eiro dzeramās pārtikas iegādēji. Un tad cilvēki arī, ja viņiem nozīmētas 3 pudelītes dienā, viņi saka, mēs taupam, mēs lietojam vienu, bet īstam jēgas nav, jo, nu, ja cilvēks, nu, mēs esam būtībā paēduši vienreiz dienā. Un, ja tu esi smagi slims, nu, tev vajag regulāri uzņemt pilnvērtīgu uzturi. Pašlaik valsts sniedz atbalstu enterālās pārtikas lietošanai. Citiem vārdiem sakot, nodrošina atbalstu cilvēkiem, kurus baro ar zondi. Dzeramo pārtiku valsts pagaidām neapmaksā. Iedzīvotāji dažkārt var rēķināties ar pašvaldību palīdzību, taču tā ir fragmentēta. Tas ir diezgan liels izmisums, kad mēs saņemām šos te iedzīvotāju lūgumus pēc palīdzības un tā bezcerības un izmisuma situācija ir diezgan skaudra. Un mēs faktiski saprotam, ka mēs nevaram atstāt mūsu līdzcilvēkus tādā ļoti svarīgā situācijā bez palīdzības. Saskaņā ar Ziedot LV aprēķiniem šādas pārtikas nodrošināšanai gadā būtu vajadzīgi 100-120 tūkstoši eiro. Savukārt Veselības ministrija lēš, ka ir vajadzīgi 2,4 miljonu eiro gadā, gan pārtikai, gan laboratoriskajiem izmeklējumiem. Šie aprēķini ir iekļauta ministrijas informatīvajā ziņojumā, kas tuvākajā laikā tiks iesniegts izskatīšanai valdībā. Mēs esam rēķinājuši, ka visi pacienti viņu lieto 3 mēneši, bet nu, citiem varbūt vajag mēnesi, citiem 2, citiem 3. Tā kā, nu, katrs pacients ir individuāls un pieeja viņam arī ir individuāla. Ministrija plāno, ka šādu atbalstu kopumā varētu saņemt 620 cilvēki. Ja valdība atbalstīs šo piedāvājumu kā jauno politisko iniciatīvu un piešķirstam naudu nākamā gada valsts budžetā, atbalstu dzeramās speciālās pārtikas iegādē cilvēki varēs saņemt jau no nākamā gada janvāra. Ilja Koziņs, Aigars Kauļevski, Sainis Kupčs, Latvijas televīzija.